Rīgā šodien turpinās vārda brīvībai un žurnālistu drošībai veltīta konference. Tās nosaukums – spalva stiprāka par zobenu, risinot mūsdienu izaicinājumus vārda brīvības un žurnālistu drošības jomā. Konferences mērķis sasaucas ar Latvijas prezidentūras prioritāte Eiropas padomes ministru komitejā. Tāpēc uz sarunu par šiem mērķiem esam aicinājuši Latvijas vēstnieku Eiropas padomē Jāni Kārkliņu. Labrīt! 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 Mēs tieši vēlētos sākt ar Latvijas uzdevumiem Eiropas padomē, tā kā Latvijas prezidentūra notiek pašlaik. Jums kā vēstniekam arī vēlos vaicāt, kāda tad ir mūsu, kā prezidējušās valsts, uzdevumi, nezinu, prioritātes misija, ar ko mēs darbojamies? Prezidēšana Eiropas padomē notiek reiz 23 gados. Tas notiek kāds 6 mēneši mainās un notiek alfabet kārtībā. Nu, mums ir piekritus tā kārta. Un prezidējošā valsts faktiski vada Eiropas padomes ministru komitejas darbu. Bet kā jau, un tas ir tāds rutīnas darbs, bet kā jau tas parasti ir, prezidentūras mēģina arī parādīt sevi no labākās puses, parādīt savu ekspertīzi, un šī sakarībā Latvija definēja trīs prioritātes, ar kurām tad mēs startējam savā prezidentūrā, un tā ir likuma varas stiprināšana un konkrēti Eiropas cilvēktiesību tiesas lēmumu izpildes veicināšana. Tā ir vārda brīvība digitālajā vidē un žurnālistu drošība, un tā ir atbalsts Eiropas padomes reformām, taiskaitā 4. Eiropas padomes samita lēmumu izpildi. Saistībā, protams, ar šo te vārda brīvību un žurnālistu drošību pieskarsimies arī konferences aktualitātēm. Nu, skaidrs, ka arī mūsu kolēģi strādā karstajos punktos un stāstījuši arī par sava darba aizkulisēm, bet kā varētu formulēt, kādam tad būtu jābūt atbalstam žurnālistiem šādos augsta riska apstākļos? Nu, pirmām kārtām žurnālistiem ir jāpaskaidro, ka ziņošana vai darbs konflikta zonā nav tāda vienkārša lieta. Ir jādod kaut kādas instrukcijas par kādā veidā sevi pasargāt, ko var ziņot, ko nevar ziņot, jo ne visu to, ko redz, teiksim, kara laukā var ziņot, jo tas var negatīvi ietekmēt teiksim, vienas vai otras puses teiksim, veiksim vai neveiksim kara laukā. Tur ir teiksim, īpatnības, un par visām šīm te īpatnībām arī konferencē tiek runāts. Vakardien bija sesija, kurā Ukraiņu žurnālisti dalījās ar savu pieredzi patreizajā kara apstākļos. Šodien tiks spriests par juridiskajiem ierobežojumiem, vai tādi vispār eksistē vai neeksistē, un ja tādi eksistē, tad cik tālu viņi iet. Tā kā, teiksim, visām šīm te diskusijām ir arī ļoti praktisks pielietojums. Konferencē piedalās kādi 180 dalībnieki no faktiski 30, vairāk kā 30 Eiropas padomes dalību valstīm. Taiskaitā žurnālis asociāciju pārstāvi un tie praktizējušie žurnālisti. Bet nu, vārdu brīvību mēs daudzkārt runājam, protams, ka tā ir ļoti cieši saistīta ar to brīvību, kas ir citiem. Jā? Nu, ja tu pārāk eksploatē vai nepareiz eksploatē vārdu brīvību, izplatī dezinformāciju un tā tālāk, tad tas jau tavs no tiesības, tas ir tev pienākumi pašam limitēt vai kādam citam tavu vārdu brīvību ierobežot. Kā ar šo smalko robežu? Vai par to arī notiek diskusijas, cik tālu tās apdraudējums un aizsargāšana ir jāsalāgo? Nu, īstenībā notiek diskusijas. Mēs te organizējām prezidentūras ietvaros vienu diskusiju par demokrātijas atpakaļslīdēšanas cēloņi. Jo, ja mēs runājam par, piemēram, sabiedrības polarizāciju, tas nav cēlonis demokrātijas atpakaļslīdēšanai, bet tās ir sekas. Manā ieskatā viens no cēloņiem ir informatīvās telpas izmaiņa pēdējos 30 gados. Un mūsu teiksim, nemācēšana vai nepiemērotība šīs te jaunās informatīvās telpas, kā operēt šī jaunajā informatīvajā telpā. Paskatieties, pagājušā gadsimta 50. gados informācija bija, faktiski, nebija plaši pieejama. Bet viņi vienmēr, tas, ka tā, kas bija pieejama, viņi vienmēr tika sagatavot profesionāli.
Šodien mēs dzīvojam informācijas plūdu apstākļos. Viņi ir pa daudz tā informācija ir, un ne visa šodienas informācija ir profesionāli sagatavota. Bet, nu, tas kuģis ir aizgājis, vai tagad, ja sāks kaut ko ar restrikcijām, ierobežojumiem nākt virsū, tad būs tas pats demokrātijas saukums, ko jūs darat? Protams, ka nē. Mums ir jāatrod šī te robeža, un īstenībā mans, es tā kādreiz domāju, vai ir iespējama kolektīva aizsardzība pret šo te dezinformāciju, jo, kā jūs ziniet, ar vārdu var nogalināt. Un es īsti bez, teiksim, kaut kādam, nu, regulācijām neatrodu veidu kāds, nu, kas varētu būt šī te kolektīvā aizsardzība. Iespējami ir tikai individuālā aizsardzība. Tā ir mediju prasme, tā ir digitālā higiena, kā to mēdz saukt. Jo katram ir pašam sevi jāaizsargā, nav jāklikšķina uz pirmo saiti, ko saņem. Un ir jāpaskatās, no kurien šī te informācija nāk, kas ir informācijas avots. Tādas elementāras lietas, lai cilvēki varētu sevi aizsargāt un īstenībā ir jādomā. Ja? Tā ir tā lielākā problēma. Nav jāpieņem visu to, ko atrod internetā, ka tā ir tīra patiesība. Ja? Domāt, organizēt, savukārt ir visai grūti. Ir kritiski jāpieiet informācijai, ko atrod internetā. Vēl mēs, protams, zinām, ka līdz 2027. Gadam ir paredzēts īstenot kampaņu, žurnālistiem ir nozīme. Kāds būs tās mērķis, kā tā īsti darbosies, jā, kāds būs pienesums? Žurnālists darbs nav viegls arī demokrātiskās valstīs. Mēs zinām gadījumus, kad kādās Eiropas Savienības valstīs žurnālisti ir nogalināti par viņu profesionālo darbību. Lielākā problēma ir tā, kad noziegumi pret žurnālistiem paliek nesodīti. Apmēram 10% no visiem noziegumiem, kas ir veikti pret žurnālistiem par viņu profesionālo darbību, paliek nesodīti. Un šī te nesodāmība ir tā, kas zināmā mērā veicina vardarbību pret žurnālistiem un rada tādu visatļautības sajūtu tiem, kam žurnālisti liekas traucējoši. Un līdz ar to, teiksim, viens no veidiem ir sensibilizēt, teiksim, policijas darbiniekus. Jo, cik zināms, ja ir noticis noziegums pret policijas darbinieku, tad visa policija, kā saka, ir uz pakaļkājām un mēģina atrast to, kas to ir veicis. Kad tiek izdarīta vardarbība pret žurnālistu, nu, tad tas tiek uzskatīts kā tāds, nu, ikdienas noziegums. Ja? Nu, un tad izmeklē viņu tādā rutīnas kārtībā, kas nav pareizi, jo žurnālistums vai mediji, nevelc medijas dēvē par ceturto varu. Ja? Medijiem ir liela loma un arī atbildība. Līdz ar to viens no uzdevumiem šai te kampaņai ir mēģināt veicināt šo te nesodāmības mazināšanu, sensibilizēt sabiedrisko domu, varbūt arī dalīties pieredzē par kādām regulācijām, kādas eksistē dalībvalstīs, kas palīdz risināt šos te jautājumus un uzlabot žurnālistu drošību. Ļoti nozīmīgi jautājumi, kuriem vēl arī šodien vairākas sesijas un diskusijas tiks veltītas, tā kā šī konference vakar un arī šodien vēl turpinās. Paldies, ka radāt iespēju atnākt. Jā, un tiem, kas vēlās, viņi var sekot konferencē tiešsaistē un saiti ir Ārlietu ministrijas mājaslapā un Kultūras ministrijas mājaslapā. Paldies par interviju šorīt.